Skatuvs aicinu folkloras kopu skandinieki, lai iesāk un ieskandina mūsu līvu dienu. Lai skan! Skandinieki, tas ir īpašs vārds. Tā ir īpaša kopa, jo tieši ar viņiem ir izdziedātas un iedzīvinātas lībiešu tautas dziesmas. Viņi ir lībiešu dziesmu aizveduši tālu pāri jūrām. To zina ne tikai šeit, un to ir dzirdējuši citās zemēs. Un viņi ir vēstījuši par unikālās lībiešu kultūras pastāvēšanu šeit, Baltijas jūras krastā. Skandinieku un to dibinātāju Daiņa un Helmijas Stalta drosmīgā rīcība un viņu virsvadība bija tā, kas aizsāka folkloras kustību Latvijā. Tajos laikos, kad tas bija jāatsāk. Un tāpēc mums katram ir bijis savs avots, no kur smelties, arī to pilīti līvu asiņu, kur es ticu, ir ļoti daudzos no mums. Vaicāsim vienkārši Julgijas Staltei, ko tad nozīmē īsts līvs. Julgija. Tēriņš. Tēriņš. Līvs tas nozīmē tas, kas savā sirdī, savā dvēselē ir dzīves. Vai jūs esat dzīvi savās dvēselēs? Tas nozīmē arī jūsos ir šī līvu dzirgs. Bet mūsu dzirgs šodien būs godi, mūsu zanei, un jūs būsiet godu sastāvdaļa. Jo viņu mēs drīz laidīsim pie vīra. Šodien ar jūsu svētību, ar jūsu sirdsbalsi, attieksmi un domu, mēs viņu attīrīsim un sagatavosim šim laikam, lai viņa savās kāzās ieietu jau pavisam īpaši, jau pavisam jaunā godā. Līga! Lai skan! Yeah.
iespēju doties pakaļ līgavai un atgriezt, ja viņu ņēmis tāds, kurš nav cienīgs. Mēs Zanē novēlam, lai viņas vīrs vienmēr būtu viņas cienīgs. Šajā ceļā, lai tur vienmēr būtu mīlestība. Tāda īsta, dziļa, patiesa,
un līdzsvarot. Sēdienīts un bārdienīts formā, jo šobrīd viņa mirst kā meita vai savos godos pietrīt kā sieva. Jums jāpalīdz mums dziedāt Riri, Riri, Anda Senti. Riri, Riri, Anda Senti. Tas nozīmē Riri, Riri, dod pienu, kad dod šo dzīves formu.
par to, ka jūs bijāt kopā ar Zani, kopā ar mums šajā ceļā, kur viņa uzsāks jaunu dzīves posmu. Kopā ar skandiniekiem, ja tiem, kas skan paši, kur dvēseles skan. Pienu!